Sakarodi par šodienas spēli. Sākums atšķīrās no beigu posma. Vai paši beigās tā kā palaidāties vai pretinieks sāk labāk spēlēt? Kā tev liekas? Tā spēle bija nervoza, bet pateikšu vienu, ka man kauns no dažiem spēlētājiem. Man puika atnāk uz hokeju skatīties. Un viņš spēlē hokeju, viņam ir 11 gadi. Un ja spēlētāji atļaus pārdīt, spert ar kāju, es domāju, viņi paši to varbūt neapzinās, bet ir spēlētāji. Man reāli kauns. Goda vārds kauns. To es gribu pateikt. Labi, ka mēs vinējām un sezona turpinās. Tā ir pret Oļegu bija kaut kad spēlējis vispār savu klases biedru oficiālā spēlē? Labs jautājums. Iespējams, ka nē. Varbūt bērnība. Es tiešām vajag padomāt ilgāk. Skaidrs. Paldies tev un cerēsim, ka mainīsies viss uz labāko pusi. Jā, paldies.